Ko vadis, jeb kurp dodamies savas vērienīgās izstādes vadmotīvu jautājumā, izsaka 7. Rīgas starptautiskā tekstilmākslas un šķiedras mākslas trienāle. Plašā ekspozīcija no rītdienas 16. jūnija būs skatām dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā, arī Mākslas muzejā Rīgas birža. Ievērojamais starptautiskais kultūras notikums klātienē pulcē 80 dalībniekus, nevien no Latvijas un citām Eiropas valstīm, bet arī no Kanādas, ASV, Japānas, Brazīlijas, Kostarikas, arī citām valstīm. Un izstādes tapšanā ielūkojās mūsu kolēģi Ilze Stranga. 7. Rīgas starptautiskās tekstilmākslas un šķiedras mākslas trienālē piedalās 79 mākslinieki no 30 valstīm, kuri izraudzīti starptautiskas žūrijas atlases procesā no 237 pieteikumiem. Septiņas šodien būtiskas tēmas iemiesotas mākslas darbos. Mēs šobrīd stāvām šajā sektorā, kur ir klimata pārmaiņas, ja, un izstādē tās tiks iezīmētas ar krāsām, etiķetes par sevi, ko viņi saka. Nu, diezgan grūti ir māksliniekiem bijis šos gadus. Piemēram, japāņu mākslinieci rakstīja, man ir vairāk pa 80 gadiem, es zinu, ka es ilgojas nedzīvošu, kur es aiziešu, kaut kur tālumā. Es pandēmijas laikā zaudēju 4 draugus. Savu mākslas darbu es veidoju kā atmiņas par viņiem. Viņi bija mana dzīves daļa. Es kombinēju dažādus materiālus. Papīrs simbolizē dzīves pamatu, jo tas ir dabas materiāls. Vizuāli stāsts turpinās augšup. Skan jautājums, ko vadis? Kur dodamies? Izstādē dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā ietverti objekti, kas aplūko dažādas ekoloģijas, sievietes pasaules un mākslas attīstības aspektus. Kāds ir mākslinieka vēstījums par pandēmiju, kas notiek ar viņu pašu šajā laikā, arī par klimata pārmaiņām pasaulē? Šī sērija 2050 iedvesmojusies no sakrālās mākslas katoļu baznīcas stilistiskajiem karogiem. Izmantoja arī veksiloloģiju un heraldiku par ģerboņiem, pētīju, kā vispār viņi karogi ir izmantot kā spēcīgs rīks, gadsimtiem ilgi gan politisko, gan reliģisko motīvu pakļaušanai un tautas kontrolēšanai. Iztrukstošais skats ainavā. Jūtu, ka tas ir mans materiāls un var spēlēties, un tad man viss Čengara kaimiņi un kafēnīca deva tos koķīši. Es tā atreicinu apmērā, ka tie 200 tūkstoši. Viss Latvija man ir kā darbnīca. Es gan tur Liepājā un Valmierā un Ventspilī esmu atradis un Daugavpilī atradis materiāls, kuri man nāk pretī. Ekspozīcija Mākslas muzejā Rīgas birža ir skaudra, jo mākslinieki akcentējuši šodienas aktualitātes, arī nežēlīgo karu Ukrainā un cilvēku ilgas pēc mājām. Starptautiskās tekstilmākslas un šķiedras mākslas trienāles darbi no 16. jūnija būs aplūkojami dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā un Mākslas muzejā Rīgas birža. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.